Sveiki, labdien! Kā notiek individuālais čiptuņums tieši jūsu mašinai? Sacelt jaudu, zirgs spēkus un griežas momentu. Vienīgais var izdarīt tos kompānijas, kam ir jaudas tens, vai tie cilvēki, kas iegādājas failus no tom kompānijam, kam ir jaudas tens un uz ko viņi ir pārbaudījuši un iztestējuši. Ne jau aizbraucot kaut kādā garāža vai cilvēks, kas atbrauc un viņš vai mēģina pats kaut ko izdarīt. Un neņemot vērā, ka viņš nepērk no to cilvēku, kur jau ir faili izgatavoti un pie kā ir jaudas tens, bet pats kaut ko mēģina izdarīt, tas nekas neies tauri. Ja tev ir darbnīca un tu pats beri failus un garantēji, ka viss ir kārtība un brauc un tur pārtestēji un viss ir čoka, tas nebūs ies cauri, neies. Esat redzējuši iepriekš mūsu videos, kā tas daras un kādi rezultāti, kā mēs esam pārtaisījuši failus neskaitamās mašinas. Tātad šodien ir 2015. Gads Mercedes B klase, 2 litri, viņam originālis 100 kW, 136 zirgi un 300 griezies moments. Mēs viņam uztaisim uz jaudas stenda 390 griezies moments un 160 griezies tās zirgspēki. 160 zirgspēki un 390 griezies moments. Tātad viņam ir klāt pieaugums. Jaudas tens uzturēt ir 317 griezies momentu, tātad viņam pieaugums pēc mūsu čipa garantēts plus 75 Ņūtoni griezies moments. Un viņam arī ir zirgi 24 klāt zirgi. Ņemot vērā, ka šeit ir automāts, baigi stipru un ļoti jaudīgu failu nevar un nevajag likt, jo automāti Mercedes nav baigi labi tieši šitiem modeļam. Viņi pēc kādā tā laika var nobrukt, jā, jaudīgāk uztaisīt. Un to var izdarīt jaudīgāk. Bet mēs uztaisījām tādu pišņu vairāk griezes momentu, nedaudz dzirgu, mašina atdzirdāsies, ies uz apdzīšanu un ikdienas barvietošanai, braušanai būs ērtāk un patīkamāk. Robots ātrāk pārslēgsies, ātrāk ieskriesies mašina. Nebūs tur kaut kādas rauskīšanas. Vienkārši patīkamāk, plaukstošais ātrums būs. Iegriezīsies. Tagad mēs vēlreiz izbrauksim uz jaudas tendu, tagad trešā reiz, divas reizes mēs izbraucam. Pirmais ievērējam fotojas runs un tagad trešais runs. Paskatīsimies, kā mašina brauc. Tikko izbraucam otru reizi uz čiboto failu, rezultāts identisks. Bija 390, tagad 389,3, nu bišķiņ starpība, pat viena Ņūtona nav starpība. Ļoti labi, precīzi jaudas tens rāda tai mašinai. Tā kā 100% tagad ir uztaisīts labs fails viņam, iztestēts uz jaudas stenda. Nebūs nekādu privizorisku pieaugumu, 20, 30, 40 zirgu vai griezes momenti. Izdruka būs ar jaudas rezultātiem un precīzi varēs doties uz ceļa mašina. Tā kā priekš šitai mašinai, vieglai mašinai ar automātisku ātrumu karbu, ar ņemot vērā visa ekoloģija ir iekšā, pilnībā visu un labs rezultāts, griezes moments labs, dumainības nav. Viss kārtībā. Paldies, tiekamies vēlāk. Čau!